Man ir tāda problēma dzīvē. Tieši to, ko nedrīkst, bet tu tieši gribās. Sakāps kaut kas bija galvā. Andrew Ministry. Open Games. Nākošajā dievkalpojumā neviens neatnāks. Veči, jūs ko? Veči, mēs taču kopā. Pričom te es? Nu nav viņš tik mīlošs. Nu nav viņš tik labs. Atcer to iekāro, to miesisko. Izdzēpt tevi. Nu taču vajag viņu apmierināt, viņu vajadzību. O tagad es to pa kluso izdarīšu. Gan neviens jau tad nepamanīs. Nu, ja tu tur izdarīsit, ir čakīli. Nē, un vēlreiz nē. Kad es gāju un raudāju, šādā muti ciet. Tas nav tikai kā vīrieši tie iekārotāji. Mēs visi esam miesā. Tas laikam lielākais sātniskais uzbrukums uz cilvēku, lai viņam pārstāt būt slāpis. Vienkārši negribās vairs. Negribās braukt, negribās lasīt, negribās lūgt, negribās vairs cīnīties. Ai, lai ir kā ir. Un kad ir slāpes uzvarēts, tā kā cilvēkam vairs neslāpst, tad nebūs viņam arī tās svētības. Tad viņš neko neseņems, viņš neko nesadzirdēs. Viņš nemeklē, viņš negrib dzert, jā. Viņam nav vairs ticības. Un tas ir tas kārdinājums, ko ienaidnieks pirmo cenšas sūtīt mūsu dzīvē. Tāpēc šodien es gribētu runāt par šīm trijām sfērām, kurās bija Jēzus kārdināts. Un viens no vārdiem ienaidnieka ir kārdinātājs. Dievs mūs pārbauda, un pārbaudījumi nes mums celsmi, stiprinājumu. Kārdinājumi ir domāti, lai cilvēki ievestu grēkā. Tāpēc viņš ir kārdinātājs, viņš tā kā cenš mūs vilināt, pārbaudīt, un tas ir priekš tā, lai mēs pakrītam. Un tāpēc kārdinājums tā ir tāda grēcīga vēlme. Un tas ir kārdinājums. Tas tāds, tas ābolīts, kā saka, ja tas auglīts tik skaists. Viņš tā vilina, tā kārdina, no tieši to, ko nedrīkst, bet tu tieši gribās. Un tas bija tas, uz ko tieši arī ienaidnieks sāka vērst uzmanību Ievas. Un gribēja caur to, lai nevis viņai kaut ko iedotu, liekas, jā, it kā dot kaut ko, dot zināšanas, jums atvērsies acis, bet ir kaut kas, ko viņš vienmēr noklusē, ka tu paliksi par grēka vergu. Tu no sākuma būsi kruts, kad tu sāksi pīpēt. Tu būsi vāu, tu būsi kā visi, tu būsi pieņems, tu būsi cienīts. Tikai pēc tam visi pazūd kaut kur. Tu paliec viens, tā kā tas pazudušais dēls, kad bija nauda. Viņš aizgāja no tēva nama, viņš bija kārdināts, preši kā man gaidīt, kamēr tētis nomirs, iešu pie tēva, teikšu, tēti, pietiks. Dod man manu atlikušo daļu, kas man pieder no mantojuma, dod man visas. Viņš aizgāja uz tālu zemi. Es pats, es māku, es varu. Un tāds bija kārdinājums šim pazudušajam dēlam, šim jaunākajam dēlam namā. Viņš sakāps kaut kas bija galvā, ko man te gaidīt, es varu. Es māku, es izdarīšu. Ir daudz tādi, kuri saka, ka man būs 18 gadi, es no mājas projām, vis no tiem senčiem, es gribu dzīvot, kā es gribu. Un tas ir tas lielākais grēks visā visumā, ka es varu ārpus Dieva nama, ārpus Dieva kaut ko izveidot savā dzīvē. Tas ir grēks. Tas ir tas, ko izdarīja Sātans. Es celšu savu troni, līdzvērtīgi Dieva tronim, preš kā man Dievu, kad es varu pats un ka var viss priekš manis būt, lai uz manis viss apstājās. O tas ir tas kārdinājums. Uz manis, lai apstājās. Bet Bībele teiks, ka viss ir no viņa, ar viņu un pie viņa. Tātad, saproti, tātad Dievs grib caur mums izlaist savus apsolījumus, izlaist savu spēku, visus savus resursus, visu savu gribu, kas viņam ir. Tāpēc viņš saka, man lūdzu netraucē. Es gribu kaut ko ļoti lielu paveikt, tikai man lūdzu netraucē. Atliec savu gribu, ja es teicu, kas grib nākt pie manis, lai aizliec sevi. O tieši tas es, tas mans,
tas arī ir tas, caur ko ienaidnieks mūs noķer. Un tad, kad cilvēks ir sevi krustā sits ar savām kaislībām, ar savām iekārēm, tad šis cilvēks ir Dieva īsts karēvis. Caur viņu varēs Dievs kā caur tīru kanālu darboties, jo šis cilvēks neko sev nepieskaita. Viņš pats neko nevar. Viņš ir atzinis, ka visa gudrība ir Dievā, viss spēks ir Dievā. Un kā Jēzus teica 15. nodaļā Jāņa evaņģēlijā 5. pantā, ka jūs bez manis ne nieka nespēja darīt. Un vienkārši tu nonāc līdz tam brīdim, tā kā par Pēteri bija teikts. Ja es teicu, kādā nāvē viņš Dievu godinās. Tu biji jauns. Tu gāji, kur tu gribēji. Tu kalpoji, kā tu gribēji. Tu priekš Dieva daudz ko darīji. Bet tas bija viss tavs. Tu to darīji. Un pienāk tāds garīgs briedums, ka tu jau vadies nevis no miesiskā, kaut kāda varbūt kādam kaut ko pierādīt, kaut kā no sākuma tā kā sava tā kā identitāte, kaut kā es tā gribu, lai man tur ir kaut kāda kalpošana un man tā kā, lai tā kā, nu, tā kā nostiprināt pozīciju kalpošanas un tā, ka es varu, takš mani Dievs ir aicinājis. Bet pēc tam pienāk tāds laiks, ka tu saproti, jā, Dievs man ir aicinājis. Bet tagad, ko es gribu? Es gribu maksimāli, lai paceltu citus kalpotājus. Es gribu maksimāli, lai Dievu valstībai viss ir. Es pat nedomāju par to, kā es jutīšos. Jo faktiski, kalpot Dievam, tas nebūs komforts. Es varu pateikt amen. Es skatos apostoļu Pāvela dzīvi, ka šī dzīve bija tik diskomforta. Viņam visu laiku bija cilvēku plūsma pie viņa namā. Viņš atvēra draudzi, bet viņš naudu neņēma. Korintas draudzē. Viņš saka, es redzu, ka tas var kaut kādā veidā bremzēt. Es negribēju jums kļūt par nastu. Es citus, viņš pat teica, es citus pat aplaupīju, viņš tā sauca. Kaut gan tas bija vienkārši, viņš lūdza no citām draudzēm, kuras jau bija briedušākas, jo tās viņš arī atvēra. Par to, lai viņš varētu kalpot šai draudzē Korintā. Lai neviens neko nepasaka, ka Pāvils dēļ kaut kādiem nepareiziem motīviem šeit kalpo. Tātad tāda bija šī cilvēka kalpa sirds. Un tāpēc šodien, kad es redzu no tā, ko saka Dieva vārds, ka mums, kā Dieva kalpiem, būs jāiet caur dažādiem grūtiem apstākļiem. Un Dievs pirmo, ko viņš gribēs sasniegt mūsu dzīvē, lai tā kā Pēters paliks vecs, un tu iztiepsi savas rokas. Un kāds cits tevi jozīs, ka es vairs nav manī spēks. Dievs, tu mani ietērpi savā spēkā, dod man spēku, dod man visu to, ko tu esi paredzējis priekš tā, ko tu gribi, lai es piepildu šajā dzīvē. Un tevi vedīs uz turienu, uz kurien tu negribi. Miesiski tu saproti, jā, tas nebūs labi, tas nebūs patīkami, bet tas ir vajadzīgs. Tāpēc ir cilvēki, tāds Eduards Grabovenkovs, kad mēs atbraucām kalpot uz šo pilsētu, ģimene mūs pieņēma namā, un viņi teica, piedodiet sievai, un jūsu diviem bērniem būs vieta, bet jums nebūs vieta. Viņš saka, es gulēju mašīnā. Es atbraucu uz kalpošanu, uz pierim, lai vērtu draudz vaļā. Un viņš saka, es biju tik laimīgs. Es esmu Dievu gribā, es esmu atbraucis, lai kalpotu cilvēkiem. Es esmu laimīgs. Mēs atceramies, kad mēs gulējām uz grīdas pēc mājas, kurā trīs skaits vannas istabas, kurā ir sešas istabas, liela zāle, garāža. Un es varu liecināt, ka es tik laimīgs, ka es esmu atbraucis kalpot cilvēku dvēselēm, ka mani Dievs ir izredzējis, lai es tagad varu darīt Dieva darbu. Un tam pašam Eduardam, kad bija pirmais dievkalpojums, tad atnāca kaut kādi cilvēki uz to dievkalpojumu un liekas, viss tā kā notiek. Un tad bija kaut kāda reliģiozā pasaule, kura saceļās citas draudzes un sāka pret viņu. Nu tādi, citreiz cilvēki reliģiozi, viņi tā cenš pakalpot Dievam, lai apstādinātu tavu darbību, iet uz pretdarbību. Tāpēc, ja es teicu, ka visi, kas grib svētbīgi dzīvot Kristu Jēzu, tiks vajāti. Un tiks vajāti no savējiem.
tiks vajāti pat no tā saucamajiem ticīgajiem cilvēkiem. Ja tu gribi dzīvot tanī gribā, ko Dievs ir paredzējis, būs vajāšanas. Un bija piedzīvojis to, nākošajā dievkalpojumā neviens neatnāca. Un viņš tā, hop, tā kā liekas tos, tad Dievs draudz, viņš saka tā, Dievs, ja tu gribi, lai es šeit esmu, tad vienkārši tu ved cilvēkus. Un tas bija vienkārši tā pārdabiski, jā. Viņš vienkārši pilnībā viņš nolika tā, ja tas ir kaut kas mans, ja es kaut ko no sevis, tad lai tas viss arī beidzās. Ziniet, tas ļoti labi mums dzīvē tā arī lūgt. Vienkārši, Dievs, ja tas ir Andris, un tā būs Andre ministry, jā. Andrew Ministry, Open Games. Ja, tad tas neatzīmēsies Dievu grāmatā. Tas viss būs siens, salmi, koks, un aiz tā nebūs svaidījuma. Un tāpēc šim cilvēkam bija tā, ka viņš ieraudzīja, ka nākošajā dievkalpojumā, jau pēc tā liekas, ka sakāva riktīgi visgrūti, atnāca riktīgs pulks ar cilvēkiem. Un pēc tam vēl atnāca un izveidojas ļoti, ļoti liela draudz. Un pēc tam vienkārši daudz draudz sāka veidoties. Caur ko viss notiek? No sākuma ir krustā sišana. Kas ir krustā sišana? Kas ir mūsu dzīvē krustā sišana? Kas ir tavā dzīvē krustā sišana? Es neveiksmi. Baigi nav populāri. Tāpēc nedaudz būs tādi, kuri būs ar tevi, ka tev būs grūti, bet noteikti tā būs. Kad Dāvidam bija grūta situācija, Ciklāks bija sadedzināts un visi radi bija aizvest projām. Un kādā kārdinājumā, kādā nonāca grūtā situācijā Dāvids? Ka visi 600 cilvēki, kuri bija kā ar viņu visus šos te gadus, kad viņš skrēja projām no saule, ar kuru viņš kopā cīņās gāja, bet kad tagad skāra viņus šī nelaime, zini, viņi vienmēr bija uzvarētāji. Jūs redzat, ka Dāvids nevienu nekad cīņu nebija zaudējis, jūs pamanījāt? Sākot ar Goliātu un tālāk visus filistiešus viņš tur nīcina ārā. Dāvids nevienu cīņu savā dzīvē nezaudēja. Vienīgās cīņas notika viņa sirdī. Viņam viņš bija zaudētājs tad, kad viņa acis skatījās ne uz turiem, kuriem vajag. Ienaidnieks atrada to brīdi, kad viņu kārdināt. Un paskaties tas laiks, kad viņam bija grūti, tā visus ir 600 cilvēki, teica, nomētāt viņu ar akmeņiem. Un tur ir teiks, ka Dāvids palika viens. Tāda neslava, tāds pazemojums. Veči, jūs ko? Veči, mēs taču kopā. Pričom te es, nu kā? Nu vienam te jābūt tam atbild. Kurš par visā, kuram tad visi čiekuri? Nu tu takši te tas atbild. Tu takši teici, ejam uz filistiešiem, ejam tur karosim. Saprot, tam jābūt, ja tu gribi kalpot Dievam, es gribu kalpot Dievam, būs tādi brīži, ka tu liksies, tas būs tavas cīņas, ar kurām tev ir jāaiziet. Un tāpat arī Kristus, karājoties krustā. Viņš bija tur. Un bija ļoti pazemots, ļoti lielā neslavā, un cilvēki gāja un kratīja galvu un sprieda un runāja. Rakstīts, ka Dāvids ieguva jaunu spēku, 1. Samuela 36, paļaujoties uz to kungu un lūdzot Dievu un Dievs, ko man būs šajā situācijā darīt. Es gribu Dievs sadzirdēt, ko tu gribi pateikt man. Dievs, es tev ļoti lūdzu neklusē. Ja tu klusēsi, nāve man. Es šo situāciju nepārvarēšu. Tāpēc, ko grib ienaidnieks izdarīt? Lai grūtajā situācijā kliedz vairāk tavas emocijas, kliedz tava miesa. Tā kā Dāvidam vēlāk bija, jā, šīs cīņas viņš uzvarēja, Goliātu viņš uzvarēja. Bet vakarā, kad visi aizgāja cīņā, viņš tā kā iegāja tādā dīkā. Un saprotu, vakarā, ot vajadzēja tai sievietei tieši pie viņa balkona peldēties, ķēniņa. Nu, atron sev citu vietu, zini, ka šeit cilvēki dzīvo. Nu, kur ir mājas, ja mēs jau tā kā nedaram neko, kas mājas, ko es te, pat mašīnu, ka braucam kaut kur apstāties, mēs kaut kur mežiņu meklējam, pēc sēnēm sakam, aiziesim, jā. Bet pasies tā Batsabe, nu, peldās tur. Ķēniņš tā kā vakarā neguļās, un kaut kā negulējās. Izgāja paskatīties, opā, kā saka, va visie krasie.
un te viņam, kā saka, drošinātājus izsita. Un likās, ka tā kā es varu, es tā pakluso, viņš šajā brīdī nebija modrs. Vat saproti, cīņā mēs ejam, mēs saprotam grūtas situācijas, mums ir jābūt formā, te man iet uzbrukumi, bet zini, kur mēs bieži noķeramies? Vat tā, es viens, es mājās, es tā bez cilvēkiem, tagad tāds labs, tāds mierīgs laiks manā dzīvē. Un tur mums ir jābūt ļoti uzmanīgi, jo ienaidnieks nekad atvaļinājumu neņem. Viņš visu laiku lūkojās uz mums, lai mūs noķertu. Un tad, kad cilvēks ir noķerts, tad, protams, redzam, ka Dāvida dzīvē parādījās liekulība, viņš centās to apslēpt, viņš domāja, ka tas nebūs redzams, bet Dievs jau to redzēja. Un pasties, gadu gandrīz Dievs gaida, piedzimst bērniņš, nelikumīgi, ja, no Batsabas. Un Dievs gaida, Dāvid, nu cik tu dzīvosi šādā veidā slēpdam šo grēku? Tu domā, ka tev izdosies. Ziniet, tu tā, es bieži domāju par tādiem kalpotājiem, vienalga par mums kristiešiem. O tagad es to pa kluso izdarīšu, ka neviens jau tad nepamanīs. Kāds saka tā, teica tā, kas vijoli spēlē, un tas, kurš pārstājas vijoli spēlēt, ja, nu kaut kādu laiku turam, nedēļu, ja, tad saka tā, tu pats pamanīsi no sākuma, ka tev vairs nav tā forma. Pēc kādu brīžu pamanīs tavi tuvinieki, kuri labi zina, kā tu spēlē. Un pēc tam, ja tu vēl ilgāk nespēlēsi, tad pamanīs arī publika, ka tu jau eji nu, pēc inerces. Tas var būt arī kristīgajā dzīvē. Mūsu dzīvē var ieslēgties vienkārši inerces. Simpsonam tā bija. Viņš varēja tā pagrēkot, viņš varēja kaut kur pārkāpt Dieva gribu. Nekas, Dievs jau ir ar mani. Un ienaidnieks arī tā kā caur to Delīlu, viņš apgūlās viņas klēpī, viņš nolika savu galvu viņas klēpī. Saprot, kad mēs ļoti pietuvamies kārdinātājam, kurš nav ar tevi, tad viņš visu laiku tā kā met, viņš tā kā meklē. Meklē tieši, kur ir tavs spēks, kur ir tas, kas ir efektīvs, kā tagad, kad metās mīnas, jā, uz tur Ukrainā, viņi īpaši meklē, kur ir tās bāzes, kur tas strateģiski. Tāpēc ienaidnieks arī strateģis, lai atrast tieši, kur ir tas spēks tavā dzīvē. Un pasties, bija ienaidnieks, viņš var gaidīt, viņš var tev kārdināt, viņš tā kā spēlējās ar to. Nu, ja tu tur izdarīsi to, ja tu tad izdarīsi šito. Filistieši nāk, viņš pieceļās uzvaru. Un tur ir tas moments, ka liekas, es tulītās celšos, tagad es tā, es tagad darīšu, bet nezināju, ka viņam jau mati ir apgriezti, ka viņš ir zaudējis to, kāpēc viņš vienmēr bija uzvarētājs, ka bija Dieva gars uz viņa, ka bija Dieva apsardzība. Un Bībelē teiks, kas aizsarga mūri, sagraus to čūska, tam čūska iedzels. Tāpēc, ja es apzināti apslēpju grēku, obligāti, agri vai vēl, tas viss būs pamanām. Un tas bija arī Dāvida dzīve, viņam bija sausums, viņam bija slikti. Bībelē teiks, ka viņam prieks pazuda. Pareizo garīgo stāvu, pēc kā mēs varam redzēt, pēc prieka sajūtas. Nozīmē, ka jā, varbūt mani grūtīs, mani pārbaudījumi, bet tu zini, man tik un tā sirdī ir labi. Man ir prieks par manu kungu. Dievs ir ar mani, ir viņa klātbūtne manā dzīvē. Un tas ir tas, ko ienaidnieks tieši grib, lai tu pazaudē. Nav vairs Dieva klātbūtnes. Lūkšanās nav Dieva klātbūtnes. Ikdienišķajā staigāšanā nav Dieva klātbūtnes. A, kad nav Dieva klātbūtnes, es Mr. Bean ieslēgšu. Es paskatīšos kaut ko smieklīgu, es kādu komēdiju ieslēgšu. Kad ir Dieva klātbūtne, negribās komēdijas. Un negribās kaut kādus mākslīgos jautrinātājus. Negribās tukšas runas. Gribās vairāk Dievu. Vairāk viņa klātbūtni, kad tu lasi Dievu vārdu, kad tu lūdzi. Un gribas noteikti sūdzēt grēkus. Zini, pēc kā var redzēt, ka ir Dieva klātbūt tavā dzīvē, ka ir svaidījums. Ka tu pamani viņa gaismā kaut kādas lietas savā dzīvē, kur ir kāda traipiņa. Un tev visu laiku gribas tīrīties. Dievs piedod, Dievs čīsti. Un tas ir normāli. Jo tuvāk mēs Dievam, jo gribas vēl būt tuvāk.
Un Bībelē teiks, tuvojieties Dievam, un viņš tuvosies. Jums šķīstat rokas, grēcinieki, un labojiet sirdis šaubīgie. Tad, kad mūsu dzīve ir nodota Dievam, tu redzēsi, ka būs kārdinājumi un būs ienaidnieks sūtīts tavā dzīvē, un jo lielāku ietekmi tu nesīsi, jo lielāks spiediens tavā dzīvē būs. Un tev būs vajadzīgs vēl vairāk būt atkarīgam no Dieva. Tu jutīsi, ka bez viņa žēlsties vienkārši es nevaru, un tāpēc es pārstāju vispār paļauties uz saviem spēkiem. Es meklēju visu laiku Dievu, tāpēc šie cilvēki, kuri ir tādā tuvā sadraudzībā ar Dievu, viņiem ir tāds lūkšanas stāvoklis. Viņi staigā garā, viņi lūdz Dievu, viņi ļoti ir jūtīgi uz garīgo pasauli, un viņi ir modri. Modri par to, kas nāk domās, jo tas, kas nāk domās, tas pārvēršas par jūtām, pēc tam tas pārvēršas par rīcību. Un es gribu izlasīt šo te mātē 4. Nodaļu no 1. Tad gars Jēzu atved tuksnesī, ka tas taptu vēlna kārdināts. Jēzus bija izgājis šiem etapiem cauri, ka vēlns bija piesūtīts viņam, un viņš bija kārdināts kā cilvēka dēls, kā 100% cilvēks. Un kad viņš 40 dienas un 40 naktis bija gavējis, tad tam gribējās ēst, tad viņš ļoti tuvu pieiet. Man bija tā reize, kad es gāju un raudāju. Domāju, Dievs, ko es taisu, kāpēc man tāda līnija tagad dzīvē ir? Ka vienkārši uzbrukumi pēc uzbrukumiem. Kāpēc? Kas notiek? Un man ļoti intensīvi Dievs vienkārši sāka gatavot kalpošanai. Es tādī brīdī nesapratu. Tas pirmais, ka viņš man gatavoja, tas ir laulībām. Un tieši šajā sfērā man bija kaut kāda atnāca uz velo veikalu. Meitiņa, saka, es modele, foto, un es viņai saramontoju riteni, es viņai stāstu, viņai liecināju par Kristu. Un es tā kā ļoti sevi sargāju, centos sargāt no tā, lai pat ar acīm negrēkot. Ziniet, ko Bībelē saka? Ja kāds paskatās un iekāro, tas jau ir laulība pārkāpums. Un es sapratu, ka arī šajā ziņā tu vari netiklībā dzīvot, ja tu skaties uz pretējo dzimumu un tu iekāro. Tas ir kā vīrieši tā sievietes. Tas nav tikai, ka vīrieši tie iekārotāji. Mēs visi esam miesā. Kā liekas, un tas bija arī Jāzepa dzīvē. Atrodot Spotifara namā. Un šī sieviete, jauns puisis, tieši vajag viņai iekārot šo te jauno puisi, vai tev pietrūkst te apkalpojošo personālu. Tieši to Jāzepa, kāpēc? Tāpēc, ka Dievs bija ar viņu, tāpēc, ka Dievs bija priekšā ieplānojis šo cilvēku lietot. Un ko Dievs tā kā redz, ko vajag šiem cilvēkiem iedot svaidījumu, un ko Sātans grib izdarīt? Izģērbt tevi. Viņš arī tā kā jūt, viņš redz, ka šī cilvēka dzīvē ir svaidījums, un viņu Dievs lieto, un tāpēc viņš sasauc visus savus garus, šo cilvēku mums vajag apstādināt. Uz kādām sfērām viņš sāk darboties? Uz miesas sfēru. Un pasties, kas šeit notiek. Te teikts, tad, kad Jēzus bija 40 dienas gavējis, un tad kārdinātājs pieiet tieši tajā brīdī, kad tev ir slikti miesiski, man tagad ir slikti miesiski. Un tieši, kad mums tā miesa kliedz, tad ienaidnieks saka, nu vai tev problēmas? Kā vienam manam pazīstajam kristētim brālim tētis tāds pasaulīgs, un saka, prieš kam tev gaidīt, ka tev tur kāda pasaka jā no draudzes? Ir čakiela. Tu vari atrisināt savus vajadzības citādā veidā. Ienaidnieks pieeja caur tuvu cilvēku. Pie Ieba piegāja sieva un kārdina Iebu. Izsaki visu Dievam savās grūtībās, savās problēmās. Un pasaki Dievam visu, ko tu par viņu domā. Un tas ir tas, ko ienaidnieks visvairāk grib izdarīt, tad, kad mums ir slikti. Un pasaki uz Dievu. Un pamaini savas domas par Dievu. Ot izmaini, nu nav viņš tik mīlošs, nu nav viņš tik labs. Vai te viņš, ja viņš būtu tik mīlošs un tik labs un tik visspēcīgs, vai viņš būtu pieļaus, lai tev būtu tādas ciešanas? Un viņš tā kā tieši uz to kārdina, tieši to, viņš saka tā, skaties,
Ja tu, tad, kad viņam ļoti gribējās ēst, tad Jēzum ļoti gribās ēst 40 dienas, un pašā pēdējā momentā viss tā grūtākā fāze. Un paskaties, kas notiek. Tas ir šablonizēti. Domā, ka Sātans šodien kaut kā citādīgi darbojas. Nē, un vēlreiz nē. Un pirmo, ko viņš ņem šo te miesas kāri. Atcer to iekāro, to miesisko. Un Bībelē kas ir teikt? Kas ir pasaulē? Miesas kāri, acu kāri, dzīves lepnība. Kas bija Ievai? Maz augļu, bet tas aizliegtais. O tieši, kad tev pasaka, ka nedrīkst kā bērniem parast. O tad tieši kāpēc nedrīkst? O tu nedrīkst, gribās tieši. Es tieši teicu, ka nedrīkst. O tāpēc, ka tu teici, tagad tieši gribās. Un kas notiek tādī brīdī, mēs redzam, ka ienaidnieks pie Jēzus piestājās un saka, ja tu esi Dieva dēls, tad saki, lai šie akmeņi top par maizi. Tad tu jau esi svētīts, tu jau esi svaidīts. Ot izdari tā, kā jūs domājat, Jēzus varēja izdarīt tā, lai akmeņi kļūst par maizi? Vai Jēzus varēja brīnumus darīt? Mēs varam pateikt, ka varēja izdarīt, pareizi. Bet kas te bija slikts, ko jūs gribat, ka viņš to būtu izdarījis, viņš būtu Sātanam paklausījis, ka Sātanam nedrīkst klausīt. Zināt to? Ja apsēstais jums sāk diktēt, jūs lūdzat par cilvēku apsēstu, viņš jums sāk teikt, tā noliec spilventiņu, es lūdās kritīšu, noliec krēsliņu, vai nekliedz tik stipri. Viņš tev sāk diktēt, un tu tā kā sāc paklausīt. Ziniet, ka to nedrīkst darīt. Saka, atver lūdzu logu, lai es caur logu varu iziet ārā. Nu, gars saka. Un tu ej tagad, viņam ver logu. Nedrīkst. Tu paņem pilnīgu varu par šo situāciju, un tu saki, shut up, muti ciet. Tad es tev pavēlu vairs nerunāt. Es tev aizliedzu, tev kaut ko vispār šeit diktēt. Tu paņem pilnībā virsroku, un tev nevajag klausīt Sātanam. Tas ir viens no tādiem momentiem, ka ja tu sāc būt paklausīgs viņam, visu tu zaudē spēku. Un tāpēc te bija ļoti svarīgs moments, ka tad, kad šis kārdinājums bija, ka izdari kaut ko pēc sava, tev takš ir vara dota. Tāpēc tie cilvēki, kas teikt, mums takš bija, mēs takš brīnumus darījām, mēs takš nākamās lietas pasludinājām. Saprot, cilvēki paņēma varu, dāvanu, un to lietoja, kā paši gribēja. Un strādāja. Tāpēc, ka strādā, gara dāvans viņas neatliekams. Ja tas tev ir dots, viņš ir. Bet tikai te ir tā pazemība, kā vienam pravietim. Bija atbraucis pravietis uz vienu dievkalpumu. Zini, ka pravietis brauc visas vietas pilnas, cilvēki vispār, viss sanāk, grib Dievu dzirdēt, ko Dievs saka. Un tagad dievkalpojums iet, sludinātais sludinātais, lai viņi tur sludinātais, ko mēs tur nezinām. Ot, ja pravietis runās, mēs to pravieti gaidām. Kad tad viņš tikš celsies un ies par indām un pravietos? Un tu saproti, un nav. Visi cilvēki tā kā vīlušas, mēs tā kā nedēļa tiem sprediķiem braucām, mēs tā kā pēc pravieša, lai viņš tur mums pravieto. Un tu saproti, kad viņi iesēdās mašīnā pat tie brāļi, tā kā, nevarēja saprast, mēs tev ņēmām mūsu komandā, lai mēs sludinām tu pravieto. Un viņam Dievs saka, es tevi pārbaudīju, vai tu nesāksi no sevis kaut ko darīt. Saprot, ka tev cilvēki gaida, takš vajag viņu apmierināt, viņu vajadzību, bet tu esi kalps. Ja tev nav, tad neraujies, tad nesaki kaut ko no sevis. Tev ir jāpiepilda tas, ko Dievs grib, un te ir tas moments. Nogaidīt Dievu. Otrajā Samuela grāmatā, 5. Nodaļā, stāsts par to, ka Dāvids bija ļoti labs karējs. Viņš visu laiku uzvarēja. Un tad, kad viņš bija uzvaru guvis par filistiešu, un man atkal filistieši nāca pie viņa, un viņš vienmēr rakstīs, viņš jautāja Dievam, Dievs, ko man būs darīt? Vai tu man tagad atļauj, vai es drīkstu iet un karot? Un tur mēs lasām, ka Dievs saka, ej, tu uzvarēsi. Un iedomājies, kad viņš iet, viņš uzvar.
Un pēc kāda brīža nāk filistieši atkal, nu tagad tu taču zini, kā cīnīties. Un tas ir, ka katreiz mums ir jābūt savienībā ar kungu, tāpēc nevēl teiksim, padodieties Dievam, katreiz padodieties Dievam. Dievs, kāda ir tava grība? Ko nozīmē būt pazemīgam? Tas nozīmē iet zem Dieva roku. Ot, kā tu Dievs gribē? Pazemība tā ir paklausība. Tas nav ārēji kaut kāds, nu, mans izskats tāds pazemīgs un tā es tā, kā saka, pēdējais tur kaut kur sēž un es tāds nerunīgs, es tāds klus. Nē, pazemība tā ir pilnīga paklausība Dieva gribai, kā ir teiks, ka viņš pazemojās Jēzus, esot paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusa nāvei. Viņš pazemojās un bija paklausīgs. Bija grūti, bija smagi, viņš pat teica, tavs, ja ir iespējams, lai šīs biķeres iet man garām, tomēr ne mans prāts, bet tavs, lai notiek. Un kas notiek? Dievs viņam saka, tagad tu neeji tieši pret filistiešiem, bet tu apeji aiz viņiem, kopā ar visiem saviem vīriem, un gaidi, viņi var ļoti tūpi iet, un liekas viss, gaidi, kamēr pa koku puduru, pa galotnēm, tu nesadzirdēsi soļus. Kad tu dzirdi, ka soļi sāk iet, tad zini, ka tas kungs iet tev pa priekšu. Gaidi. Sauls nesagaidīja Samuēlu. Viņš redzēja, ka cilvēki iet projām, un viņam vēl nav upurs pienes, un kā viņš iestāgas pret filistiešiem. Un tad Samuēls viņam teica, vai ta paklausība nav labāka nekā upurs, un padavība nav labāka nekā aunu tauku. Tauki. Tu esi ļoti aplam rīkojies. Mēs esam ļoti aplam rīkojušies un gribam kost savu elkoņus. Kāpēc es nepajautāju Dievam? Kāpēc es nepaņēmu gavēni? Un tas pirmais, kā ir rakstīts Mātei 26:41. Ja es saku, lūdzi, esiet modrīgi, lūdziet Dievu, lai jūs nekrītat kārdināšanā, jo gars gan ir labprātīgs, tavi nodomi ir labi, tu gribi visu pēc Dieva gribas, bet miesa ir vāja. Bez lūkšanas, bez savienības ar Dievu, tu visu laiku pieņemsi miesiskus lēmumus. Būs miesiska lēmuma. Tu pasteiksies, tu nenogaidīsi. Un pēc tam būs varbūt ilgus gadus, kā krievi saka, rashļobovaca. Tev vajadzēs pēc tam risināt to, ko Dievs teica, tagad, ja tu būtu pazemībā meklējis manu vaigu, tu būtu uzvarējis, bet ienaidnieks tevi kārdināja, tev piemet un teica, ka tu vari ātri šo lietu atrisināt. Un redzi, ko Jēzus teica, ne no maizes vien būs dzīves cilvēks, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mutes. Šajā ziņā ļoti svarīgi, lai mums ir katreiz tā vēlēšanās, Dievs, es gribu dzīvot tālāk, es gribu progresēt. Un tāpēc ļoti lūdzu, lai tu man pasaki, kā man būs rīkoties. Tu man pasaki. Un Dievs vienmēr runās tad, kad tavā sirdī būs klusums. Ticība, uzticēšanās Dievam, rada to, ka tu saki, ne, es grožus turēšu šajā situācijā, bet es šos grožus nododu tev. Un es ļoti lūdzu, Dievs, pasaki man, kā man tagad rīkoties. Jēzus varēja pārvarēt šo te situāciju, tad viņš saņēma vārdu no Dieva. Ja tavā dzīvē ir tagad kaut kāda situācija, tev ir ļoti svarīgi lūgt Dievu. Jā, tu saki, lūdziet par manu problēmu. Ja tu saki citiem lūdziet, tad pirmais, kas jādara, tev pašam ir jālūdz. Dievs tev dos palīdzību. Kam ir, tam tiks dots. Tad, ja tu ļoti esi lūdzējis, tev iestāsies lūdzē un aizlūgs par tevi. Un lūkšanā tev nevienkārši Dievs svētī, ko Dievs grib, ko viņš sagaida visos grūtajos situācijās. Kāpēc man tāds uguns, kāpēc man tāda bezizeja, man ir tāda problēma dzīvē? Tāpēc, ka pienāca laiks, kad es gribu iemācīt tevi dzirdēt manu balsi. Agrāk tev tāds, kad tikko atgriezāmies pieņemam Jēzus, bija tā ļoti viegli atbildi saņemt. Tu palūdzi un Dievs tev iedod. Un mēs redzam Dievu no darbiem, sakam, Dievs ir, man redzi svētība, man ir palīdzība. A pēc tam būs tā, ka tev vairs nebūs pat vajadzīga tik daudz tā atbilde, kā rezultāts ārējs, bet tev ļoti gribēsies, Dievs, es te galvenais gribu, lai notiek tavs prāts.
Tāpēc lūdzu, man pasaka, es gribu iemācīties dzirdēt tavu balsi. Tāpēc ienaidīgs mūs arī ķer un kārdina, zini ar ko? Dievu balsi dzirdēt ir ļoti smagi. Tas ir dots tikai īpašiem cilvēkiem, īpašiem svaidītiem. Tas tikai tiem mācītājiem, bet mums, diez vai, ka mēs varēsim kādreiz dzirdēt pašu visu varu no Dievu. Bet Bībelē, teiks, 10. Nodaļā, jau sākot ar 1. Pantu Jāņa evaņģēlē, visa nodaļa runā par to, ka mana savis dzird manu balsi. Un es tās vadu, un es viņus saucu vārdā, katru saucu vārdā. Tāpēc mana uzvara pār kārdinātāju ir vārds no Dieva, pietiek vārds, ko Dievs man pasaka. Tas vārds ir kā ātoma lādiņš manā dzīvē, viņš man dod tādu enerģiju, es vienkārši uz viņa stāvu. Un lai viss, ot, Jēzus krustā karājas, viņam saka, nokāp no krusta, tad mēs ticēsim. Nu liekas, nokāpšoši toši ticēsim, moši tā cilvēki noticēs, zini? Bet zināja, es ne, es mierīgs, es klusēju, man jānoklusē, man jāaiziet tam cauri. Un kas notiek? Sist top krustā negodā un trešajā dienā ceļās godībā, slavā, spēkā, ietekmē. Tāpēc mēs izejam ar tādu pazemojumu, šitā te cilvēki pilnīgi citreiz. Kājas tā kā noslauk. Saprot, kad izmainās garīgajā, kad izmainās attiecības ar Dievu, kad tu dzirdi Dievu balsi, viss, tu esi uzvarētājs. Kad izmainās garīgais, izmainās arī fiziskais. Mēs meklējām fizisko, bet Bībelē teiks, no sākuma Dievs no garīgā radīja, no neredzamā radīja visu redzamo, saproti? Tāpēc te ļoti svarīgi neskaties to, kas apkārt notiek. Dievs nav ieinteresēts tavos apkārtējos apstākļos, viņš pat viņus pats rada, prieš kam, lai izmainīt tavu iekšējo, norūdīt tevi, nostiprināt tevi, lai tu novērtētu un saprast, kas tu pats esi. Paldies Dievam, ka Dievs tik daudz reiz man parādīs, cik es esmu spēcīgs. Bez viņa. Cik es esmu spēcīgs. Ļoti labi, ka viņš parāda, ka tu esi bez manis pilnībā nekas. Un tad tas ir ļoti liels spēks priekš tā, lai mēs varētu darboties. Tāpēc Jēzus nepaskatījās uz to, ka, nu, tu takši, ja tu esi Dieva dāls, nu, tu takši, kāpēc tev šitādas te? Un Sātans bieži tā kārdina mūs. Nu, ja tu esi Dieva bērns, tu esi kristietis, kāpēc tev tā? Nu, izdari kaut kā. Nu, parādi. Nu, pierādi. Bet tā ļoti svarīgi ir, man neko nevajag pierādīt. Man ir Dieva griba, man var tur kliekt, man var apsaukāt. Es zinu, ka tas, kas manā dzīvē, kam jānotiek, tas notiks. Kā es jauniem puišiem saku, ka tavs no tevis neaizmuks un es savu tu nenoķers, ja tu būsi pazemībā. Atceries to, ka tev vajag tikai iemigt, kā Ādamam. Iemiga, Dievs uztais operāciju, izņem tur to ribu un pēc tam viņš atmostās. Wow, reku ir tā! Un daudziem pietrūkst tā iemikšana. Viņš nekādīgi nevar, viņš visu laiku kaut kur, kaut kā pa savam. Un vienkārši kā 40 gadu Izraela tautai. Varēja pa 40 dienām būt jau kur piens un medus, ja tikai uzticētos tā kunga vārdam. Mēs negribam tā kunga vārdu, mēs gribam pa savam. Un aizgāja un ko? Uzbruka, atsita. Un viņi, kāpēc mēs nevaram uzvarēt? Tāpēc, ka Dievs nav jūsu vidū. Tāpēc, ka jūs skrienat Dievam pa priekšu. Lai Dievs palīdz, šis ir tas pirmais, kas ir ļoti svarīgs, lai mēs dzīvē būtu uzvarētā. Tātad lūdz Dievu, es kontaktā dzirdu viņa balsu. Otrais, pakonsultējies ar cilvēku, uz kuri ir svaidījums. Ja tu pats tā kā jūti, nu, es tā kā nesaņemu atbildi, es tā kā nedzirdu, bet neignorē to. Tu pieeji pie cilvēkiem, uz kuriem ir dievbība, kuri ir svaidījumā. Iespējams, ka varbūt tādā veidā Dievs var tevi brīdināt un atturēt no kaut kāda nepareiza lēmuma. Pasties, kas tālāk šeit notiek, bet viņš atbildēja un sacīja, stāv rakstīt, cilvēks nedzīvo no maisa vien, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mutes, tātad tas ir process, viņš iziet, viņš nāk tavā dzīvē, viņš atnāks, atbild no Dieva, atnāks tavā dzīvē. Tālāk, 5. Pāns, tad vēlns viņu noved sev līdzi uz svētu pilsētu, uzcēli viņu pašā Dieva nama jumta galā un saka, es tā brīnos, ka atļāva Jēzus Sātanam sevi celt kaut kur uz jumtu, ka pieļauts bija viņa dzīvē, ļoti tuvu Sātans, pieļauts bija. Kad mēs lasam Jāņa atklāsmes 2. Nodaļa, no 8. Līdz 11. Pantam, ir teiks par Smirnas draudzi, kurā būs pieļauts ienaidnieks, lai viņi būtu kārdināti, un tur ir teikts 10 dienas, nebaidies, tas, kas tev būs jācieš, nebaidies. Sātans dažus no jums ņems un metīs cietumā.
Dievs, tu zini, ko darīs Sātans nākotnē? Es zinu visu viņu plānus. A tu nevaru pateikt, lai, nu, draudze sāk piesaukt Jēzus asinis un pielieto Jēzus vārdu, lai tas Sātans atkāpjās. Nē, būs pieļauts tas. Un pat Sātans pakalpos maniem plāniem. Sātans arī kalpo, viņš pat to nezina. Bet viss ir pakļauts Dievam. Un visas lietas Bībelē teiks, mums nāk par labu. Tāpēc mums teiks, nebīsties, izvadīšu, un tu paliksi kā zelts ugunskvēlē attīrīts. Tu attīrīsies. Tava probe pieaugs, tad garīgajā pasaulē tu paliksi ietekmīgs cilvēks. Tavas lūkšanas paliks ietekmīgāks, un kad tu lūksi par cilvēkiem, tu redzēsi, kādas lietas notiks. Ja viņos būs gari, tas ļoti spēcīgi ietekmēs. Un tāpēc redz šeit ir teikts tā, ja tu, 6. pants, esi Dieva dēls, tad nolaidies zemē, jo stāv rakstīts, viņš saviem eņģeļiem par tevi pavēlēs, un tie tevi nesīs uz rokām, ka tu savu kāju pie akmens nepiedauz. Tad, ja es tam sacīju, atkal stāv rakstīts, Dievu savu kungu tev nebūs kārdināt. Tad tas ir no 91. psalma, no 11. 12. panta, Sātas ņem rakstus un tagad kārdina Jēzus Kristu. Un Jēzus saka to, kas mums šodien ļoti jāpieņem. Tev nebūs Dievu savu kungu kārdināt. Pasakiet, kādā veidā mēs varam Dievu kārdināt? Izaicināt. Kārdināt, tas ir, nu, tā kā, zini, cilvēks tā kā grib izaicināt. Nu. Zini, tā kā uzvalk, un speciāli tādu meisteri, viņš tevi izved. Un tas saka, kristietis, tev taču nedrīkst dusmoties. No, tev jāpiedod. Piedod. Bet es saku, bet neapvaino. Kāpēc tu apvaino? Tu tagad piedod. Un, protams, jāpiedod man kā kristietim, bet tu man neapvaino arī. Ir tādi profesionāļi, viņi tā kā māka tā, un mēs tādi pūkainīši. Es jau neko. Man ir pāris punkti, ka es iešu uz to vietu, kurā Dievs saka, tā nav vieta priekš tevis. Tu vari tur iekrist kārdinājumā. Viena no Jēkaba meitām aizgāja tikai bišķiņ paskatīties, kā tur tie grēcinieki dzīvo, un viņa bija izvarota. Nestaigā tādā apģērbā, ka kāpēc man visi svilpo un visi man pakaļ staigā, un visi tā kā pie manis lien vīrieši, nu, tu pasties svārciņus, varbūt vajadzētu garākus. Nu, nebūs kārdināt, nestaigāt tādā tumšā laikā, neej pa to ielu, tu zini, zin, kā bieži vien, nu man jāiet, tur vajag man tā uztrenēties, lai es, ja manu sievu kāds aiztiks, lai es tā kā varu tur, nu, es kaut kā nedzirdu, ka baigi kristiešiem bruktu virsū kāds, ka man būtu jāizstāv manu sievu, jo mēs lūdzam un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Ja mēs nedosim Sātanam vietu, nekas nenotiks ne ar mani, ne ar manu sievu. Tikai tā ir, tikai man vajag iet uz boks, man vajag tur uz to iet, lai tā kā man tas noderēs dzīvē. Ja tu to darīsi, tu redzēsi to, ko mēs meklējam, un man vajadzēs aizstāvēt, toču tev vajadzēs aizstāvēt. Tāpēc tu kaut ko zemapziņu jau tā kā pievalc tās problēmas, lai varētu pielietot savu māku. Un noteikti atradīs, kur to pielietot. Tāpēc, kas ir ļoti svarīgs, lai, ja tie ir automāti, ja tā ir grēcīgā pasaule, ja tas ir pretējais dzimums, tad tev ir īpaši jānostiprina šīs pozīcijas, jo tieši no tām sfērām, kurās tu biji vairs, tieši ienaidnieks metīs bulcs, un tev nebūs Dievu kārdināt. Iznes ārā no mājas visu, kas var būt par iemeslu grēka, krišanā, tātad viss tas, kas var būt kā uzliesmojums, kas var provocēt tevi. Ja? It īpaši sākumā, pirmajā laikā maksimāli ir jāizdara viss no tavas puses, ko tu vari izdarīt. Ja? Vēl pie šī paša ir cerējis tā, ka mēs sakam, ot, izdeg kalpotāji, ot, man nav vairs spēka, es visu gribu atstāt, es visu gribu aizmukt. Tas nevienmēr ir tikai kaut kas garīgs, ka cilvēkam ir kaut kādas sliktas attiecības ar Dievu vai mūsu mācītājs neko negrib darīt, tur ir cilvēki runājuši par saviem mācītājiem, kad viņš tāds izdedzis un vispārējā. Un es paskatos uz to cilvēku tiešām, es domāju, ka ir tāda lieta, ka ne tikai psihosomatika, kā saka, ja, kaut kas psiholoģisks ar cilvēku notiek, kaut kas garīgs notiek, bet izcerēs tā, ka mēs kārdinam Dievu tāpēc, ka mēs vedam neveselīgu dzīves veidu.
Ja, tātad mēs Dievu kārdinām, ja mēs neejam gulēt līdz vēlam. Daži saka, nu es jau esmu tur tā pūca, es jau esmu tur tas, tas nav tā. Ir organisms, Dievs ielīdz savu funkciju un viņam jāfunkcionē pareizi. Tāpēc nebrīnies, ja pēc tam problēmas ar nerviem, nebrīnies, ja pēc tam es uzvoks, nebrīnies, ja sākās bezmiegi, ja tava dzīves efektivitāte iet uz leju. Tātad ir sevi jāsavalda un jāpasaka, nē, es tomēr eju ātrāk. Un mums vajadzīga viena diena brīvdiena. Es pirmam pie tā eju un jau strādāju šī ceturtdiena, man bija, es jau centos turējos, nu labi, uz depo aizskrēju, tomēr tev vajadzēja kaut ko uz pievakari. Bet jābūt, ja Dievs Bībelē teiks, seši dienas strādā un vienu viņš atdusējās, mums ir vajadzīga atpūta no mobīlā atpūta, no tiem soc tīkliem, pareizi. Mēs tā kā neatpūst, laik smadzenes strādā, da atpūties, da ej pastaigai, paskaties, kas pa dabu. Un tāpēc nav brīnums izdegu. Ko tu ēd, ko tu lieto, tā ir atsīšu tēma, par kuru es noteikti mācīšu kristiešu, ka tev ir nespēks, tev nav enerģijas, nevis tāpēc, ka ļaunie gari, bet tāpēc, ka tavs organisms ir aizgājis grīstē. Un tev vienkārši ir jāsāk mainīt savā dzīvē tavu ēdināšanu un ūdens dzeršanu, visu pārējo, visu, ko tu lieto. Ja? Tātad nekārdin Dievu, lai pēc tam neteik, ka man tagad ir problēmas ar sirdi, ar aknām, ar nierēm. Ja? Mums var kaut kas vilkties no pasaules. Ja? Mēs bijām pasaulē, jā, ko darīt, Dievs dziedina mani. Bet ja es zinu, ka tā visa vaininieks, ka man galva sāp, ka tas tāpēc, kad es līdz naktī filmas skatos vai vēl kaut kādas lietas, es kārdinu vienkārši, Dievs tagad mani dziedini. Paga, tev no savu jāpalūdz piedošana. Dievs, protams, mūs izved, bet no tavas puses nebija viss darīts. Es esmu ielicis prātu, saprātu tavā dzīvē, lai tu varētu rīkoties tā, kā vajag. Arī cerēzi lūkšanas, kā es tev uzrakstīju, lūkšana kā slinkuma apseks. Dievs, man vajadzīgs ir darbs. Man vajadzīgs ir darbs. Mēs lūdzam par darbu, bet ko mēs otro vēl daram? Mēs meklējam darbu. Mēs tomēr interesējamies, lai Māris nopirkt māju. Ļoti lūdzām mēs par Māru māju. Māra, tu SSA gāji? Facebookā liki? Un kas meklē Bībelē teiks, tas atron. Kas klauvē, tam atvērs. Tad Dievs grib no mūsu puses. Mēs uz to nepaļaujamies, ja? Bet tā ir liekulība. Es lūdzu Dievu. Lūdzu Dievu, tas ir pirmkārt. Un otrā lieta, ka tu izdari soļus uz to, lai tu varētu ieraudzīt, ko tev Dievs grib parādīt, un tu pēkšņi ieraugi. Un op, un tas ir mans. Un to, ko man Dievs deva. Ja? Tātad noteikti, lai ir mūsu dzīve arī, kā es arī kā tāds kā kārdinājums Dievi ir, ka mēs esam nepaklausīgi. Tad, kad es nepaklausu, es saku nē, nē, un tad, kad es saku Dievam nē, kungam, es vienkārši viņu kārdinu. Es eju savu ceļu un pēc tam saku, Dievs glāb man, Dievs palīdzi man. Bet tu jau pats aizgāji, kā bieži vien bērniņš izraujās no tēva rokas un saka, es pats, un viņš iet. Tēt, kāpēc tu man atstāji? Nē, tu izrāvies no manas rokas, tu gribēji pats. Es gribu iemācīt tev, lai tu visu dari tā, kā es gribu, un tāpēc tev nekārdini. Nē, un nedari to, kas man būs netīkams. Un pēdējais kārdinājums Jēzus dzīvē, tātad tas bija tas dzīves lepnība šī bija, ja? Kā mēs redzam, tevi eņģeļi nesīs, un visi cilvēki apkārt redzēs, ka tu, Jēzu, tiec eņģeļu pavadībā nolaist uz zemi, tā kā tu vari darīt, ko tu gribi. Ja? Nē, viņš nedrīkstē darīt to, ko viņš grib, bet tieši viņam bija jādara to, ko Dievs gribēja, un lai nav Dievam pēkšņi, kā daži saka, nu takš indi var dzert. Bībelē teiks, ja ko indīgu, lietos, tad viņam tas nekaitēs. Jā, ja tevi noķers un kā bija komunistu laikā, tev rokas sasies un teiks, reku, jūsu Bībelē ir rakstīts, ja Bībele ir patiesība, tad mēs jums dodam indi un pat ārti sēdēja kabinetā. Izdzeriet indi, mēs redzēsim, ka jūsu Bībele ir pareiza. Un vienkārši cilvēks brālis konkrēti stāstīja liecību, viņš saka, es sāku lūgt. Dievs mans konkrēti ļoti spēcīgi inde. Viņš sāka lūgt, viņš redz, ka ar garīgajām acīm, ka no turienes melnums iziet no tās krūzes, melnums aiziet. Vienkārši Dievs parādīja vīzijā, ka es indi paņem projām.
Un viņš paņēma mierīgi iedzēra to glāzi, un visi, un tie ārsti sēž gaida, nu kad viņam notiks kaut kas, un nenotiek. Tā kā ar Pāvilu, kad viņš čulski iekoda. Nu nenotiek. Kas tā bija par nerealizāciju? Dievs vienkārši šajā situācijā atnāca, viņš negaidīja, ka tas tā būs. Šis cilvēks, bet viņam bija jāaiziet tam cauri, un tā, protams, Dievs viņam arī palīdzēja. Un pasties atkal ved uz augstu kalnu, rādu viņam visas pasaules valsts un viņa godību, un viņam saka to visu, es tev gribu dot, ja tu zemē mezdamies mani pielūksi, tad Jēzus viņam saka, atkāpies sātan, jo stāv rakstīts tev, būs Dievu savu kungu pielūkt un viņam vien kalpot, tad vēlns viņu atstāja. Kad vēlns atstāja? Mūsu dzīve, kad viņš atkāpjās, kad viņš saprot, kad ar šito te ņemties daudz nav jēga, tad, kad pielūksmes jautājums ir atrisināts, tad kam tu tālāk kalpos? Es kalpošu Jēzum. Un ūdens kristības, tas ir viena no pazīmēm, es pasludinu visai garīgai pasaulē, es pielūkšu un kalpošu Jēzum Kristum. Tad tu, ko tu pielūdz, tam tu arī kalpo. Un tāpēc šeit bija tas, ka paskaties, tu taču vari to vienu acu mirklī visu iegūt, tu taču vari dzīvot šai pasaulē. Un Bībelē teiks, ka ja tu gribēsi savu dzīvību šajā pasaulē pasargāt, ja tu gribēsi iegūt šo te visu, un sātans zina to acu kārību, tu taču to var iegūt, pasties kādas mašīnas, pasties kādi mobīli, pasties kādas mājas, nododies tam. Un Bībelē teiks, tikko tu, 23. Nodaļa, Salmu pamācībās, 3. Pāns, ka tu tikko esi pievērsi savu uzmanību mantai, nepūlies, Bībelē teiks, lai tu kļūtu bagās, nepūlies, tas nav pamatmērķis mūsu dzīvē. Ir vajadzīgi materiālas lietas, bet es negribu, lai es kāpotu tām materiālām lietām un es pēc tā dzītos. Tad Bībelē teiks, viņš iegūs šīs materiālas lietas spārnus kā ēglis un paceļas padebešos. Un tu visu laiku tā kā gribi to aizsniegt, un tev nav, un tev nav, un tev skauž, un tev skauž kā citi, un tu viss nosod, es zinu, kā viņš to ir iegūs, taisnīgā ceļā tādu nevar nopirkt, un to nevar izdarīt, es jau zinu, un cilvēks dzīvo tādā neapmierinātībā. Bet Jēzus sacīja atkāpies. Tātad man šīs pasaules valsts nav vajadzīgas, ja tas nav nācis no mana kunga. Tāpēc, lai arī tava dzīve ir Dieva godības pilna, ka tu negribi ārpus Dieva neko, ka tavs mērķis ir Dievu pagodināt ar visu savu dzīvi, ar to situāciju, kur ir. Un ja tavā dzīvē ir kaut kāda problēma, ka tu sāc slavēt Dievu, tā problēma mazinās kopā ar sātanu, kurš tevi kārdina savu šo problēmu. Jo tu sāc slavēt Dievu, tu pagodini Dievu, ka Dievs tev var palīdzēt šajā situācijā. Bet ja tu tā kā sāc šaubīties, tu redzēsi tā problēma līdz ar sātanu augstavā dzīvē. Jo tu negodini Dievu, tu nevar teikt, Dievs, tu esi varens, tu esi spēcīgs, tu man palīdzēsi, tu man izvedīsi. Tas paliek lielāks. Tāpēc, ka tavas ticība iet mazumā. Kas jāizdara? Ko izdarīja Jošafats, kad nāca pret viņu ienaidnieks? Pirmo, ko viņš izdarīja karapulkam pa priekšu, izlika slavētājs. Ot, kad tu sāc slavēt Dievu, ja tev nav spēka, ir tāda brīža, kad spēka izsiekums slavēšanas dziesmas. Slēdz slavēšanas dziesmas. Tu piepildīsies ar atmosfēru. Tā atmosfēra tev baros, viņa tev pildīs un tu stiprināsies. Un tu redzēsi, ka situācijas sāks mainīties. Dievs pats ies pa priekšu un viņš cīnīsies. Ir citreiz tādi brīži, kad tev Dievs saka, tā nav tava cīņa. Es iešu un es tev parādīšu, ka man ir eņģeļi, man ir vara. Tātad neko necenties parādīt no sevis. To tieši sātans grib izdarīt mūsu dzīvē. Izsaki kaut ko. Viņš tā mūs kārdina, lai mēs, jo Bībelē teiks, vai tā, es neesmu sacījis, ka jūs esat Dievi. Mēs esam pēc Dieva tēla. Dievs radīja visu ar vārda spēku. Viņš sacīja un notika. Tāpēc, kad mēs topam kārdināti, šķiramies. Ja? Kārdināti mēs esam. Ot, laika mani vējas, no vējas arī nomiršu. Vai man jau laikam psihene, man jau jāiet uz psihu, ar šito te ģimeni, ar visu, man jāiet uz psihene. Jūs man līdz psihonamam novedīsiet. Sātans tā ir kārda, lai tu to pasaki. Un tad Dievs jau nāk ar savām dāvanām, ar savu mieru, ar savu sakārtotību. Viņš jau eņģeļi jau nāk ar pilnām, ar tačkām jau brauc pie tevis. Un tu vienkārši aizlies, tu pats saki, tu, ot, ko nozīmē kurnēšana? Es saku, ot tā man būs. Un Dievs neko nevar izdarīt, tāpēc, ka tu esi pasludinājis, o tā būs. Eņģeļi,
bet es tikko gribēju jau visu, un atnāk melnie. Mēs darīsim, ko viņš mums ir pavēlējis. Viņš mums ir devis pavēli. Un mēs tagad to centīsimies piepildīt. Tāpēc esiet ļoti uzmanīgi, tīpaši, kad ļoti karsts ir, kad atmosfēra ir karsta. Ko tu runā uz savu dzīvi? Mūsu mājā viss te sabruks, mums būs kā iebam. Un toču leduskaps salūst, gludeklis salūst, trauku mazgāja mašīna salūst, veļas mašīna salūst, un reāli tā bija vienai māsai vīrs, tā sāka teikt, mums būs viss kā ieba, mums viss pazudīs, mums viss sabruks. Un tiešām iedota bija vieta sātnam, tāpēc nedosim ienaidniekam vietu, pilnībā nodosimies Dievam. Un redzēsiet, ka tā problēma, kas būs, ka tu sāksi tiešām no sirds slavēt kungu, kungs atrisinās. Ja jūs esat uzmanīgi lasījuši, kā Jona tika ārā no zivs vēdera, kādā veidā? Tad, kad viņš sāka pateikties Dievam, ka tev pieder vara, tev pieder spēks, uzreiz muta atvarās un Jona iziet no zivs vēdera. Tāpēc, ja tu gribi izkļūt ārā no tās problēmas, sāc slavēt kungu. Sāc dot viņam solības, sāc runāt par lietām, sāc klausīt viņa balsī, un tu redzēsi, ka tā kā Jēzus bija uzvarējis un Sātans atkāpās, redzēsi to, ka ienaidnieks arī atkāpsies no tavas dzīves, tikai esi pilnies ticības, paļāvis uz kungu, viņš neatstās tevi, viņš tev nepamentīs, viņš ir ar tevi, viņš būs ar tevi.